Man šodien ļoti liels palīgs manā darbā, tā ir Samantīna. Kāda dzejnieka namā notika reiz karnevāls. Viesiem tika pavēlēts, tik bez maskām ierasties, tomēr nāca maskās dienas. Dienas stāvēja durvīs, rāva viesiem maskas nos. Gadiem pielāgoties bija, un pat pieaugušas klāt. Visi skatījās, visi brīnījās, kā tik daudz var tādu seju būt. Kā cilvēks cilvēkam var tas vešs pēkšņi kļūt. Iesunis visums bija izāpums, visi rokas sējas klāja ciet. Un lūdzā dzejniekam maskas mums atodiet. Dzejnieks sadzīja dzēlī, lai bez maskām dzīvojam. Visi likās tas kā murgs, un pats dzejnieks aizdomīgs. Kas par labu maskējās. Viesi apmaskotie, mēktās visu dzejniekam. Tas kā nogākojies bērns, lūdzās masku pasargāt, bet par vēlu bija jā. Visi brīnījās, kā tāda sveša sēja būt. Kā dzejnieks atmaskots, var tās pats, kā viņi kļūt. Bija izmisīs, viņa skatiens viss, sāka dzejnieks atsāras pat liet. Un lūdzās viesiem tas, masku man atodiet. Visi brīnījās, kā var tāda sveša sēja būt. Kā dzejnieks atmaskots, var tās pats, kā viņi kļūt. Viens visis, viens skaties viss, sāka dzejnieks asaras pat liet. Un lūdzās viesiem tas, masku man atdodiet. Tās tik pasakas, ai cik labi tas. Tā tik pasakās vien notiekās. Na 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 na. Viesvīzīs bija izāklums, visi rokam sējas klāja ciet. Un lūdzās dzejniekam maskas mums atdodiet.